cietīgi, cenšoties vienā un tajā pašā vietā griezt, kārtīgi iegriež. Un tagad viņu var arī nolaust. Tā. Nu, tad šī ir tā sagatave, kas būs vajadzīga. Vienā pusē ir caurums, otrā ir starpsieniņa. Un iekšā ir tāda dabīgā plēvīte, kuru vajadzētu iztīrīt. Speciāli sagatavoju tādu kociņu, ar kuru varētu iztīrīt iekšā. Bet var izmantot arī zaru vai tievāku niedri arī atrast. Cenšoties neizbakstīt šo te starpsieniņu, var nofiksēt šādā te veidā kociņu. Mēlīti griež tajā pusē, kur ir starpsiena, atkāpjoties apmēram centimetru. Nāzīti tur slīpi. Sākumā tā kā mazliet ievīlē iekšā. Tā. Šķiedrā iegriež mēlīti. Apmēram 2,5 centimetri garu. Apakšā zem mēlītes ir caurums, un pa šo te caurumu, kad mēlīte sāk vibrēt, gaiss iet iekšā stabulē. Lai šajā te starpsieniņā neietu gaiss, viņu ir vēlams aiztaisīt ar vasku. Te es sagatavoju tādu vaska gabalu, nokniepšu tādu nelielu maziņu gabaliņu, šādu te, pamīcīšu viņu mazliet rokās, lai viņš uzsilst. Uzmanīgi viņu saspiež, tad viņš paliek siltāks. Tad viņš kļūst mīkstāks, un es viņu tagad varu iestiprināt šajā te starpsieniņas vietā. Un tagad gaiss iekšā tur netiks. Gaisam jāiet zem šīs te mēlītes, iekšā stabulē. Un spēlē šādi, lai visa tā mēlīte ir iekšā mutē. Parādās pirmā skaņa. Reizēm gadās, ka vajag vēl mazliet iztīrīt iekšā. Un tagad uztaisīsim vēl dažus caurumus ar nazīti, atkāpjoties 3-4 cm no šī gala, cenšoties griezt tajā pašā plaknē, kur ir mēlīte, iegriežam pirmo caurumu. Līdzīgi tā kā mēlīti griežot, turam slīpi. Un tagad pretējā virzienā. Šāds sanāk caurums. Atkāpjoties kādus 2 cm no pirmā caurumiņa, izgriezīsim vēl vienu.
Klēvīti var iztīrīt. Pacelsim mēlīt uz augšu. Un reizēm gadās, ka var viņu mazliet šādā veidā pieslīpēt. Lai ir mīkstāk.